Esiet sveicināti neparedzamākajā gatavošanas šovā televīzijas vēsturē Ciemiņš virtuvē. Mēs savadam kopā izcilu Latvijas pavāru Raimondu Zomeru un sabiedrībā pazīstamas personības. Āķis slēpjas faktā, ka Zomers nezina, pie kā mēs viesosimies. Savukārt slavenība pat nenojauš, ka mielasts tiks gatavots tikai no tiem produktiem, kas atrodas viņa ledusskapī. Vai jūs nepadzītu šādu pārīti, kas nāk atvērt jūsu ledusskapi bez brīdinājuma? To uzzināsiet tūdaļ pat, jo šis ir neprognozējams gatavošanas realitātes seriāls Ciemiņš virtuvē. Uzmanības baudītājs 95. gada pienam. Lieliskais pavārs Zomers šeit Pārdaugavā. Mēs dodamies pie kādā slavena, daudzpusīga, jāatzīst latviešiem ļoti pazīstama cilvēka. Viņš ir multimākslinieks savā būtībā, vai jau ir pirmās asociācijas, kas tas varētu būt? Pilnīgi nemaz, jo es arī neko nepateicu. Bet es nojaušu, ka viņam ir leduskapis, ka viņam ir ēdiens, ka viņam ir produkti un ka mēs varēsim improvizēt. Mēs absolūti improvizēsim, jo arī viņš to dara, starp citu, TV šovu vadīšanas laikā. Aha. Tas tāda maza norādīt. Varbūt viņam ledusskapī nav tieši nekā, jo viņam patīkot ēst ārpus mājas un garšo hamburgeri, jo pavadīs daudz laika Amerikā. Ko tu darīsi situācijā, ka nekā nav ledusskapī? Tad pirmajā kārtā būs nekas, otrajā silts nekas un trešajā būs salts nekas. Excellent! Un varēs vēl paņemt uz mājām, maisiņā neko. Zomers, Ciemiņš virtuvē. Esi gatavs? A, tu esi gatavs? Vienmēr gatavs. Tad ejam gatavos. Gatav kā cīsiņi. Ejam. Mēs esam ideāli sakārtotā kāpņu telpā. Un, protams, arī durvis. Labas kvalitātes durvis. Aiz durvīm dzīvoklis, dzīvoklī, virtuvē leduskaps. Leduskapī diez zin, kas. Klauvējam? Klauvējam. Es pasniegšu tev roku. Jā. Tā kā kāzu tu... Varbūt tas ir leduskaps. Varbūt tas jau ir leduskaps. Aha. Tu. Un viesis ir atvēris durvis. Tā es tagad par sliekšni nedrīkst. Tagad. Tā. Pasniedz roku, pasniedz roku. Labdien. Labdien. Aha, tas pēc balss jūti, ka tā nav sonora vaica. Vai ne? Un tagad dodamies uz virtuvi. Tā, man vajag atlaucu. Plec, viss normāli. Virtuvi. Un mēs esam virtuvē pie ledusskapja durvīm. Tagad varam pacelt augšā. Tā esam vaļā. Ideāli. Ko tu vari spriest par leduskapi no ārpuses? Bet cilvēks kaut kur ir bijis. Cilvēks kaut kur ir dzīvē redzējis. Vai vismaz ir kāds bijis tūdraugs? Tūdraugs, kas atvedz suvenīriju. Jā, vai ne? Mums ir rekur pats Baraks Obama. Ar visām funkcijām. Ar visām funkcijām mute ir vaļā. Varam vaļā, patiesība Veram. Stunda. Veram. Tā. Nu redzēju. Banka tur uztaisīt. Vismaz 100 cilvēkiem. Paskatieties. Ņemam ārā. Es domāju, mēs varam krāmēt. Maize. Jā, maize. Kas man patīk, ir tas, bez kā īstens latvietis nevar. Jā, gurķis. Gurķis. Olas. Dzintars. Rokas. Olas. Fantastiski. Sieres. Majonēzītes. Krējumiņi. Pasēdies. Excellent. Es domāju, ir jāsāk mēģināt uzminēt, kas viņš ir. Mēs varam minēt noteikti no sākuma, ko viņš varētu darīt. Ko viņš varētu darīt, jā. Jā. Māk kaut ko uz klavierēm. Māk uz klavierēm. Varētu būt kaut kas ar skatuvi. Visticamāk, televizors arī liels, tātad vēro pats sevi televīzijas ekrānā. Populārs ne tikai Latvijā, bet arī YouTube'ā. Mm-hmm. Arī tātad Lietuvā, Igaunijā. Amerika diezgan tuvu. Viņš patīk meitenēm, ja kas, es tā domāju. Tā vajadzētu būt. Lauris? Lauris, jā! Tieši tā, Lauris Reiniks! Labdien! Sveiki! Mēs atļāvāmies ilūrēt tādā diezgan intīmā tavā sferā. Neguļam istabā, bet leduskapī. Un pašlaik Zomers pagatavos no tā, kas ir tavā leduskapī. Šo tu? Ah,
Trīs ēdienas. Trīs man tur vispār knapi viens varbūt sanāt. Nu, kā es jau tā ēst mājās netaisu. Man mājās ir kaut kas tāds, ko es varu vai nu no rīta ņiv, kaut ko tur kāds maizītis, vai ne, tur to un to un šo. Un vakarā pirms miega varbūt kaut ko apēst. Bet tā, ka tur, tā, jā, cīsiņš. Esi gatavs ķerties klāt? Esmu gatavs. Ideāli. Darīt darāmo. Jo mēs ar Lauri atiesim maliņā. Kaut kur mazliet atvērt vaļā ne tikai ledusskapi, bet arī viņa sirdi, dvēseli. Atvērs, uzplēsīsim dvēseli un tu tikmēr pārsteigsi mums. Uzplēsīsim to ledusskapi un ne tikai saliekam rokas kopā. Nu tā kā Lauris Reiniks! Pārnes ir tur, bļodas ir tur. Tas ir dīvāns. Tad, kad mums ir mājās ballītes, visādas svinības, kaut dzimšanas dienas, tad te forši ir visiem sasēsties. Daļa sasēžās tur, daļa sasēžās tur. Vakar man salūza viens krēsls, tāpēc ir tikai trīs. Un tas fotoaparāts tur parasti stāv, jo beigās ir grupas bilde. Uztaisīsim vienu fikso bildīti, uzliec taimerīt, apsēdīsimies tavā divānā. No, davai. Man nav bildes ar Reiniku viņa divānā, bet es tādu gribu. Tūlīt tas notiks. Lauri, kas tu pats sev īsti esi? Nu, tieši šobrīd es laikam esmu tieši šobrīd fotogrāfs, bet vispār es esmu tā kā angliski termins entertainer, jeb izklaidētājs, un, bet tāds, kurš izklaidēja kaut kādā konkrētā dzīves posmā konkrēti. Piemēram, ja es tajā brīdī rakstu albumu, tad es koncentrējos tikai uz mūziku. Ja es tajā brīdī esmu noalgots kādā televīzijā vadīt šovu, tad es esmu televīzijas vadītājs. Ja es spēlēju teātri vai kaut kādu tur filmu, tad es esmu aktieris. Un, kad es komponēju, tad es komponēju. Man tā viss sadalās, man neiet viss tā paralēli. Jā. Kā mēs tad nu šitā. Yeah. Tā, cīsiņi, cīsiņi. Šitie varbūt šodien nē. Šitie varbūt nē. Tā, mums ir kaut kādas pupiņas. Tā, šito mēs varētu izmantot pamatēdienā. Es redzu, te ir kaut kas īsts. Ties gan ar pārsteigumu, bet vismaz īsts. Saprotams, ka tas nāk no medniekiem, ka tur ir kaut kas garšīgs un te patās mums no mežiem. Tā, olas. Tātad no olām var. Cukurs bija. Piens ir. Atliek vēl pamatlēt, kad atcītā skapī vēl kaut ko ēdam. Tā, mums ir ledskapī rīsi. Dīvaini, bet rīsi ledskapī. Tātad viņiem tur ir jābūt. Kā tu sāki? Teiksim, man liekas, tavs show biznesa sākums ir ļoti, ļoti tālā bērnībā. Vai tu pats atceries vēl tos laikus? Ir no spilgtākie super mirkļi, pagrieziena mirkļi, ko tu atceries? Nu, tas pats pirmais, ko es kaut kā tā atceros, bija, kad Latvijas televīzija filmēja raidījumu. Tas vispār mana pirmā parādīšanās televīzijā bija, kas ir dokumentāli manā biogrāfijā iefiksēta. Tie, kas kaimiņi, un tas bija tā, kad Latvijas televīzija braukāja par reģioniem Latvijas, novadiem, rajoniem un filmēja, kas notiek pašdarbības līmenī. Manam tētim bija, viņš bija uztaisījis bērnu ansamblus, un viņam, protams, vajadzēja solistu, un man bija 5 gadi. Un man aucis vai vecaucis pilī vajadzēja dziedāt Rēckas dziesmu Lielā zīve. To filmēja, un Jānis Blūms, kas tajā laikā vadīja ansamblu Menuets, radošais tēvs, kurš tagad jau lai Viegls Smiltis, viņš toreiz teica, no šitā puikas kaut kas izaugs. Nu, viņš, diemžēl, neredzēja, kas no viņa izauga, bet nu, viņš tā kā tādu kaut kādu savu uzlika svētību deva. Un, jā. Nu, pēc tam jau bija viss kaut kas. Es tiešām uzaugu tā kā daudzu cilvēku priekšā, kas man sekojuši līdz no bērnības. Tie zina auri, no bļauri, ar ģimeni mēs dziedājām. Un sanāca, kad bija maziņš arī izskriet ārā un paspēlēt futbolu? Man viss sanāca. Es biju maziņš hiperaktīvs diezgan tāds personāžs. Es biju vieglatlētikas komandā. Es biju rajona čempions, īsajās distancēs, sprintā. Es nodarbojos ar jāšanas sportu, es gāju uz dejošanu, spēlēju teatru, es gāju karatē, es gāju dramatiskajā pulciņā, es braukāju uz mūzikas skolu un vēl paspēju pa vidu arī daudzīties pāri. Izmantosim tomātus. Tā, 1, 2, 3, 4. Pa virsu. Ideāli. Tad mēs izmantosim arī čedera sieru. Perfekti. Tā, olīveļa. Olīveļa mums ir šeit. Uztaisīsim tādu tomātu karpačo ar sieru. Pavisam veģetārs, pavisam vienkārši. Un griežam. Liekam. Es kā griežu. Karpačo tas nāk no ja nemaldos, Itālijas. Un tad iet runa par plāni griezes. Un mūsdienu kulinārijā izmanto ne tikai tur
teiksim, nu, gaļu, varbūt vispopulārākais būtu veids, tur karpačo, tur brieža, tur jauno filēs vai kā, bet ja mums ir plāna griezts arī, teiksim, tas pats dārzens vai gurķis, vēl kaut kas, to mēs droši varam tā arī nosaukt. Nu, lūk, plēšam, liekam. Šis mums ir salikts, lai mums būtu bišķi interesantākas, esmu atradz arī mārkus. Uzlikšu pa kripatiņai mārkus, jo nu, tā gribās, ja tas tomāts ir vienā līnijā un tas sieras vienā līnijā, tad uzēdīs to mārku un nu, tad tā bišķi savādāks sajūts jābūt. Tā, man ir trīs eļļas, baziliks, ja viss ir tomāti, ķiploki un baziliks un viss. Pirmā uzkodums ir gatava. Jā, uz tām klavierēm. Es atceru visu savus pārsvarā, visas dziesmas, kas man ir bijušas. Un vienmēr ir šī, arī šī latviešu lielā dziesmu klāde. Mm-hmm. Arī manas dziesmas. Un, bet man jaunākā dziesma ir tā, kas iznāca tagad tāda koriem. Tagad re, kur ir uztaisīta aranžī kori, viņi var dziedās laikam. Super. Zīmes pašiem jāatminas, tikai piedziedājumu nodziedāšu. Šito es vēltu Raimam tev, ja? Manas jaunākās dziesmas piedziedājumi. Tu taisni nīpus, lai man ir. Viens. Divi, trīs un... Notici un tev izdosies, apstājies, sirdī ieklausies. Laiks mums dots tik, cik Dievs vien zin, zīmes ceļā pašiem jāatmin. Galvais notici un tev izdosies. Kā tu cīnies ar kaut kādu mākslinieku izdegšanas sindromu vai kaut ko tādu? Jo tas baigais darbs. Man bija šeit, man bija, kad es ievācos šeit dzīvot, un šitam bija tā, ka man tāda sapņu vieta, kur dzīvot jau no laika. Jo es agrāk dzīvoju gluži pāri ielai, kur dzīvo. Pāri ielai dzīvo man māsa savā dzīvoklī, un, bet mēs agrāk visu kopā dzīvojām tur. Un tad es te ievācos un domāju, johai dies, te ir tik labi, es te tik labi iekārtoju visu un visu forši, un jo tev ir tā labāka tā sajūta, jo mazāk tā iedvesma ir. Un tad tev liekas, vai tu esi, un tad es domāju, nē, es labāk gribu atpakaļ kaut kādu ūķi, jo man tie apstākļi sliktāki, jo es labāk, man nāk idejas visu kaut kādu sārā. Jā, ja man ir par ko domāt, uz ko tiekties. A tā, nu tā, bet tagad īstenībā ir labi, ka man nav laika būt tik bieži nemaz mājās, kas es pārsvarā visu laiku ceļā. Un es īpaši par to nestresoju, bet tāpēc es braucu reizi gadā uz Ameriku, tagad es arī braukšu uz visu rudeni un līdz ziemai mācīties, arī es tur es bieži mācis, tur vidusskolā gāju, man bija 16 gadi, tad es aktierskolā arī tur gāju, un tagad es arī iešu divās foršās aktierskolās arī rudeni visu mācīšos. Iesim izlocīt kājas. Pelpots vai gaisu? Kas ir apkārtnējā pelpots un gaisu? Es apsepšu tomātus, tad pievienosim klāt šo te, es pieļēju to, ka tā ir mežsūka, tad mežsūkas gaļa. Tas es atradzu arī konservu buņš, kur ir pupiņas, un tās visi mēģināsim pievienot tādu. Un šis jau gan tāds vairāk rudenīgāks, bet visnotaļ gatavojam no tā, kas mums ir. Viens no populārākajiem Laura Renika superhītēm iedziedāts deviņās valodās. Ir, un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpaspēj. Pirms tu neaizēji, gairī vēl, tāpēc dejo, dejo vēl. Man vēl jāpaspēj, vēl jau nav tik vēls, būšu klāt, kā tāds tēls. Esmu ciemos pie Laura un esam pagatavojuši tomātu karpačo. Sagriežam bieži šķēlēs tomātu, to mēs uzgrilēsim. Kājiens pipari, noteikti, ka bišķiņi patiks visiem, lai iedzeļ mēlē. Piebērsim bišķiņi karī, lai viņš pieņem krāsu un tā garša vēl tā kā atmostās. Ķiploks. Mēs varam izmantot arī jau gatavu kaltēt ķiploku. No tevis staro cilvēku mīlestību un pozitīvismus. Kas ir Laura Renika spēka avots? Es nezinu, es kaut kur lasīju, ka man ir jauna dvēsele. Kaut kur tur izgāju un teicu, ka es dzīvoju pirmo reizi, ka mana dvēsele, un es ticu reinkarnācijai un tādām lietām. Bet, kad mana dvēsele dzīvo pirmo reizi šeit uz šīs zemes.
Varbūt tāpēc viņi ir tādi priecīgi. Kā tā. Pārsteigums. Jā, viss ir kā pārsteigums. Galvenais tagad nesačakarēt šito, lai tā nākamā dvēseli nedabūtu maksāt par maniem grēkiem šajā dzīvē. Bet, nu jā, nu man ir paveicies, ka man apkārt ir tiešām superīgi cilvēki, tādi, kurus es mīlu, kuri man iedvesmo, kurus es iedvesmoju, kuriem es uzticos, kuri man uzticās. Un man tiešām ir paveicies, un es viņus nu, sargāju tos cilvēkus. Viņi arī mani sargā. Un tikai tāpēc man viss izdodas. Tā, šis mums ir apcepies. Pievienojam gaļu. Meklējam to, kā mums nav. Nē, nē, attaisām mēs skatāmies. Tikai sarkociņi. Nekas cits neatliek kā nazis bundžiņi. Piedod, Lauri, bet. Droši. Mums lēnām sautējās. Katram cilvēkam ir savi citi iedvesmas cilvēki, kāds, ko tu apbrīno šo biznesā, mūzikā, vispār dzīvē. Tev tādi ir? Mm-hmm. Man nav daudz. Es, piemēram, kad augu, man uz sienām nebija mūzika plakāta, man bija uz sienām zirgu plakāta, suņu plakāta. Tas man nekad nebija, zirgs man arī nav bijis, bet es esmu. Un Rembo, un vienkārši Marija blakus. Es esmu vienmēr ļoti mīlējis un abrīnojis Vairviķu Freibergu. Man patīk, ka viņa arī vienmēr nāca un mēģināja dzīt ārā to pagātni mūsos un iedvesmot un ļaut noticēt sev. Un ka toreiz, kad brauc prezidents Bušs un viņa tā kā mamma visiem teica, viss, kas dzīvos koncijiem ielas, sastādīt puķis izlikts palodzēm, jo viņš brauks. Pa to ceļu un jābūt smukam. Un visi arī tās puķi stādītājs palodzēs lika un bija ļoti smuki. Un dažreiz vajag tādu vagariņu, kas tā kā pasaka. Un man liekas, ka viņa bija, bet labā nozīmē. Un man Raimonds Pauls ļoti iedvesmojas no viņa arī. Es viņu ļoti mīlu un cienu kā mākslinieku. Un viņš arī smieklīgs. Man es vienmēr novērtēju cilvēkos humoru izjūtu. Un viņiem abiem arī ir lielisks humors. Varam ķerties klāt pie deserta. Olas. Mums ir olas. Mēs paņemsim, izmantosim olas. Šeit ir arī biezpienu maize, ko ēd pilnīgi visi, kas man nedaudz arī atvieglos visu. Aha, ir kaut kāda iegrausta šokolāde. Ideāli, to mēs arī varam izmantot. Mēs pagatavosim no olām vanīļas mērci bez vanīļas, jo mums no tā nekā nav. Mums ir, paņemsim olas zeltenums, cukurus un pienu, ūdens peldē. Uzgatavosim tādu biezu mērķi par pienu. Pirmoreiz mūžā izmantoju pannu šādām te vajadzībām. Maisam uzreiz. Tad tvaiks un es lieku virsū un viņu. Kā var uzturēt sevi arī fiziskā formā, jābūt dzelžainajā disciplīnā pie tava dzīves ritma, ņemot vērā, ka koncerti, nonsabot ir koncerta periods, un tad ir TV show periods, un tā tālāk. Kā tev ir kaut kādi īpašie noslēpumi, ar ko tu esi gatavs padalīties ar... Man noslēpumi? Jā, es par to esmu dalījies, man arī nav kauns padalīties, jā. Mums visiem ir kaut kādas problēma zonas, kur mēs varam pieaudzēt netīšām savu svaru vai grībām. Man, piemēram, man, ja es esmu aizrāvies ar kaut ko, tad mani pirmie cietēji ir vaigi. Tad, bet es... omulīgi apaļš. Jā, bet redzi, es gribētu, lai man, es nezinu, tur resnes dibens labāk vai resnes kaut kas cits vai vēders. Nu, vēders arī man var uzaugt, ja vaigi. Un tad es eju uz kaut kādas diētas, es izslēdzu ohidrātus ārā, es neēdu maizi. Un neko neveselīgi tajos brīžos, bet man tiešām, un sporta zāle, protams, arī diēta un sporta zāle. Tagad es esmu labā formā, tagad es nesūdzos, nebūtu savu biznesā nestrādāt, varbūt es jau būtu tāds noēdies kāds kunkuls kaut kur vazātos. Viens un divi. Noslēdzot sarunu šeit vējainā vietā, tiešā iedvesma jaunradei un mākslai. Vai tas ir vējš, vai tas ir kaut kas cits? Saule ir tā, kas vispār mūsu latviešu nāciju
mēdz izmainīt pa 360 grādiem, pasties, kā cilvēki ir vasarā smaidīgi pozitīvi un kāda ir ziemā. Somijā pašnāvība līmenis ir tik liels, tāpēc, ka ir vienmēr tumšs, ļoti bieži tumšs. Un arī mani iedvesmo saule, jūra, mēs esam laimīgi, mēs dzīvojam pie jūras un labi cilvēki apkārt. Dodamies izbaudīt to, ko Zomers ir uzimprovizējis no tava leduskapja satura. Es nezinu, tu ēdīsi pirmais, ja tu nenomirsi, es arī ēdīšu. Spoguli. Tā, lai saprotu. Esam atgriezušies pusdienu pauzē, nevis no, bet uz tā, leduskapis ir vietā. Leduskapis vietā. Raimonds. Zomers arī vietā. Ko, es domāju, ka sēžamies pie galda. Un tad es stāstu, kas man ir, kas man nav un kas ir jums. Man liekas, kad ir tik daudz. Mī šokā. Nevarēju iedomāties, ka tev vēl leduskapī vesela pasaule dzīvo. Vēl pēdējā. Piešprats? Jā. Man tādi bija? Nu, acim redzot, ir bijis. Tu viņu turēji kurpi, kas tev vienkārši kaut kur. Izstāstīšu, kas tas ir, vai ne? Varbūt jūs vēl uzminēt? Tomāts ar sieru un... Un kas vēl tev bija? Tas viņš nav man tas vecais tunis. Nē, tavs tunis, tas nav tie mārti. Man ļoti patīk, zini kas? Man patīk šitais ūdens tiem gurķiem, kas ir. Man liekas, tas ir tik moderni. Jā, tas arī tev bija leduskapī. Sieras ir LV, tomāts LV, gurķi. Labi birka nav, es pieļauju domu, ka tur patās. Mārupnieki. Man ļoti patīk konzerve. Skaidrs, tas nāk no meža. Tur ir viss fantastiski. Paldies Santu skolas tētim. Mums vēl ir palikušas uzsep vēršacas. Uzvēr virsli sieru. Un grilē tomāts. Viss, tas viss pārējais, kas mums ir sataisīts, jāieliek smuku traukā un varam aizt. 3 minūtes. Ko, kas tur notiek fonā zemestrīce? Es neskatu. Un karš tev deg plīts. Kā šitais koršs ir? Pupiņas, konservas, es pieļauju, ka mēs ir sūka. Vēršacis, tur ir tomāts grillēts uz mūsu Filips grilliņa. Un virsū ir svaigi gurķi salāti. Tagad ir darbs jums. Viss, kas tur sanāca, tas arī sanāca, un garš jau sēl ir. Manā leduskapī bija arī pupiņas. Tā redz. Uzmini, vai tavā mājā ir attaisāmais. Tā ir attaisīta buņiņa. Ā, man liekas, ka nebija. No lūk. Nav! Man apsies noskatījies raidījumu, kā mēs nevajam. Ā! Tu klausies, tu tālu dzīvo no šajienas. Principā nē. Tu nāc ciemos biežāk. Es pasaukšu arī draugus. Ļoti garšīgi, man garšo. Pikants foršs. Ļoti piesātināts un pilns viņš ir. Man interesē, kas būs uztaisījis desertā, jo man nekāda salduma nebija mājās. Vienīgi bija tāds šokolādes laimes pūkstnes, tas stāvē. Ja tas jau nav iznīcināts, un izklausās kaut. Tā. Deserts. Tā, tā mana nabagas vienas iermaizīta, kur arī gan drīz tika aizsūtīta uz... Tā, iznībā viņa izglāba. Tavu tēlu. Bet tas ir kas? Vols zeltenums, cukurs, viens. Gan drīz kā Gogola Mogols. Visnotaļ interesants piedzīvojums, ka kāds atver tavu leduskapi un iznes pasaulē. Diezgan šokējoši. Šokējoši. Kā bija Raimonds? Zomer. Visgrūtākais ar desertu. Jo, ja nebūtu bijusi šī biezpiena maiša, tad mēs būtu ēduši cukuru graudiņus. Es pieņemu, ka Lauris iedvesmots no šī leduskapja brīnuma sarakstīs spošu dziesmu, kurā figurēs kādreiz kādreiz. Zomer un Mārtiņa. Un šo te tevu pozitīvo auru no dzīvokļa un tavas personības mēs nesīsim tālāk, jo rīt ar Zomeru mēs dodamies pie kāda cita ievērojuma Latvijas cilvēka un veram vaļā viņa leduskapu, lai kāds tas būtu mazs, liels vai tu esi gatavs? Droši. Es par tevi lūkšu. Es tev novēlu. Bet es tev novēlu, jā, nu, lai tev neizbeidzas idejas, tā kā mums radot dziesmas, tā tev mēģinot disfunktierēt, kā no nekā varbūt uztaisīt kaut ko. Rītvakar skatieties. Karsta. Trūkst vēl garnāls, ja? Garnāls. Iedodiet. Kā vienmēr grūti garnāls.